Šorīt atsevišķi ceļa posmi ir slideni, vietām arī neliela sniega sanisuma, taču kopumā valsts lielākajā daļā braukšanas apstākļi uz valsts galvenajiem autoceļiem ir apmierinoši. Nedaudz sliktāka situācija uz mazākas nozīmes autoceļiem, tāpat arī uz reģionāliem un vietējās nozīmes ceļiem. Par laikapstākļiem tad šorīt neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav. Vietām veidojas migla, šur tur arī sārma, valdošais lēns līdz mērens austrumu, dienvidu austrumu vējš un gaisa temperatūra šobrīd Kurzemes piekrastē. No mīnus 2 līdz mīnus 8 grādiem, Kurzemes vidienē mīnus 4, mīnus 5. Valsts centrālajā daļā un valsts austrumos šorīt gaisa temperatūra no mīnus 5 līdz mīnus 10, mīnus 11 grādiem vietām Vidzemes pusē. Dienas laikā būs mākoņains laiks, kas brīžiem skaidrosies, šur tur saglabāsies migla un arī sarma. Un dienā piekrastē gaisa temperatūra būs robežās no mīnus 4 līdz mīnus 5. Valsts austrumos diena būs augstāka, tur līdz mīnus 6, mīnus 8.